Esiet sveicināti, dargie tiešraides skatītāji. Mani sauc Magnus Eriņš, un man ir tas gods šajā dienā atklāt korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja informatīvo kampaņu Korupcijas smacē, ziņo knābu lietotnē. Kampaņas mērķis ir informēt sabiedrību par jauno knābu ziņošanas platformu un lietotni. Veicinot izpratni par korupcijas postošo ietekmi uz tiesiskumu un labklājību mūsu valstī. Dienā, kad man piedāvāja kļūt par šīs kampaņas vēstnesi, man ilgi nebija jādomā, lai teiktu jā, jo es nevēlos dzīvot valstī, kurā korupcija ir kas no mūsu ikdienas kārtības. Vai tā ir normalizēta vai vispār kaut kādā mērā pieņemta. Es vēlos dzīvot valstī, kurā viss ir sakārtots, kurā visi spēlē pēc vienādiem noteikumiem, kur es varu saņemt labākos pakalpojumus par vislabākajām cenām, un tāpat infrastruktūra nav kaut kādu iemeslu dēļ degradēta. Mēs visi esam nodokļu maksātāji, un es tik tiešām ceru, ka ar katru dienu uz priekšu, ar katru spērto soli uz priekšu, mēs tuvosimies nākotnē, kurā korupcija nav mūsu dienas kārtībā. Es vēlos pieteikt arī vienu svarīgu lietu. Slido platformā visas tiešraides laikā jūs varat pārbaudīt zināšanas par korupcijas jautājumiem. Šobrīd jūs uz ekrāniem redzat šo te slaidu, skenējiet QR kodu un piedalieties šajā aktivitātē, noskaidrojiet paši savā pusē. Cik tad galā tas morāls un vērtības kompass jums rāda tajā īstajā virzienā? Lūk tā! Es vēlos pieteikt šīs dienas diskusijas dalībniekus. Un sākšu rindas kārtībā ar kungiem no manis vis tālāk pa kreisi. Finanšu nozares asociācijas valdes loceklis Jānis Brazovskis šodien piedalās mūsu sarunā. Sveicināti! LTRK, jeb Latvijas Tirdzniecības un Rūpniecības kameras valdes priekšsēdētājs Jānis Enziņš. Esiet sveicināti! Labdien! Konkurences padomes priekšsēdētāja vietnieks Jānis Račko. Esiet sveicināti! Korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja priekšnieks Jākaps Straume. Esiet sveicināti! Labdien! Un, protams, Latvijas Universitātes biznesa vadības un ekonomikas fakultātes dekāns profesors Gundars Bērziņš. Esiet sveicināti! Labdien! Paldies par burvīgajām telpām, kurās mēs varam atrasties. Nu ko, ieskicēšu pavisam nedaudz par to, kas mūs sagaida tuvākās stundas, maķinīt vairāk laikā. Pirmajā daļā pārrunāsim aktuālo korupcijas uztveres jomā sabiedrībā. Savukārt, pēc tam otrajā daļā piedalīsimies, teiksim tā, tādā realitātes simulācijā, kurā būs jāizvēlas, kā spēlēt. Spēlēt godīgi vai spēlēt negodīgi. Savukārt, trešajā daļā demonstrēsim jauno ziņošanas platformu, ziņo knabu, un ceturtajā daļā apgūsim rīcības soļus, kā ziņot par iespējamu korupciju un kāds tad šis algoritms arī ir. Nu, lūk, diskusiju es vēlētos atklāt ar jautājumu knābu priekšniekam Jākabam Straumēm. Jautājums gaužām vienkārši. Kāpēc šobrīd ir nepieciešamība pēc sabiedrības informēšanas kampaņas par jauno ziņošanas platformu un par to, kāpēc kāda ir korupcijas negatīvā ietekme uz sabiedrību? Jā, labdien, man ir prieks šodien būt šeit un piedalīties šīs tātad kampaņas atklāšanā. Sabiedrība mainās, arī tātad sabiedrības izpratne par korupciju mainās. Un arī knabi ir jāmainās līdz, saprotot šo sabiedrības pieprasījumu pēc iespējas ziņot veidā visplašākā, kāds vien, jebkuram varētu būt atbilstošu viņu vēlmēm. Tātad tas iespējas jau līdz šim bija salīdzinoši daudz, bet mēs mēģinām, saprotot sabiedrības pieprasījumu, mēģinām šīs iespējas paplašināt. Jo pēdējos pētījumos, kurus knab ir veicis, mēs redzam, ka vairāk kā 60% sabiedrības locekļi būtu gatavi ziņot par korupciju. Bet 40% no šīm tātad, ir gatavi ziņot anonīmi. Tātad, lai izvairītos, lai iedrošinātu faktiski šos cilvēkus, kur vēlās ziņot arī anonīmi, un tajā pašā laikā arī rast šo atgriezenisko saiti un saprast, ka tas, ka tā šīs personas rīcība ziņojot, tātad ir nesus kādu rezultātu, vai arī ir devus iemeslu saprast, ka patiesībā varbūt persona ir maldījusies un pārbaudot, tur tā korupcija nav bijusi. Bet, ja kurā gadījumā tas arvien vairāk un vairāk veicina šo sabiedrības
uzticēšanos gan, knapdarbam, gan arī valstī kā tādai. Mūsu iekšējiem procesiem izpratnē par to, kādā valstī mēs dzīvojam un, kāda ir katra sabiedrības locekļa attieksme pret šo valsti. Tā skaitā arī iesaistoties vai neiesaistoties korupcijas attiecībās un arī citās lietās, kas sabiedrībai kopumā kaitē. Ja. Mēs šobrīd nerunāsim par pārējo spektru. Eirobarometra pēdējās aptaujās par visām Eiropas Savienības valstīm knap ir uzticēšanos knabi novērtējuši, ka uzticās knabi un gatavi ziņot 35% Latvijas iedzīvotāji. Vidēji Eiropā, diemžēl, šis procents specializētām pretkorupcijas iestādēm ir 13%. Nu, tātad, redzot to, kad sabiedrības uzticēšanās knap aug, mēs arī ejam pretī ar šo gan šo kampaņu, lai pēc iespējas plašākam sabiedrības lokam būtu skaidrs, kas tas ir, kādā veidā tad var ziņot, kad ir šī gan knap lietotne jaunā, atjaunotā, gan arī šī platformā, kurā var drošā veidā ziņot. Domājot par to, ka esam Latvijas universitātē, nākamais jautājums jums, vai jūsu pieredzē studentu un jauno uzņēmēju vidē ir jūtama cita veida pieeja un attieksme pret godīgumu un atklātumu jautājumiem, kas dotu cerību uz labāku nākotni? To var novērot studentu vidū vai ne? Es domāju, ka mūsdienās studenti ir sev apzinājušies kā tādus pārmaiņu, sociālos pārmaiņu aģentus, daudz vairāk nekā tas bija iepriekš. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka ja students pamana kādu neatbilstību vai nepilnību, tas nenozīmē par korupciju, bet jebkādu. Viņš studenti daudz aktīvāk ziņo. Saka, jā, šeit ir neatbilstība, es domāju, ka te ir kaut kas jāmaina, te ir problēma. Un tas savukārt nozīmē, ka viņi domā ne tikai par sevi šajās komunikācijā, kas mums pēc tam ir ar studentiem, viņi ne tik domā par sevi, viņi saka, es to daru, lai visiem arī būtu labāk. Un tas ir tāda interesanta pārmaiņa, kas ir pēdējā laikā novērota. Otra lieta ir, studenti ir daudz drošāki, ar gadiem kļūst drošāki, un viņi katru reizi norāda par šādām lietām daudz aktīvāk. Un es domāju, ka tā arī šāda, tā kā līdzīga kā šī kampaņa, tas ir arī tam par iemeslu. Un es ļoti ceru, ka studenti apzinās, ka teiksim, korupcija rada neefektivitāti valstī, neefektivitāti uzņēmējdarbībā. Un šī neefektivitāte noved pie tā, ka Latvijas labklājība krīt, jo neuzvar labākais konkursos, neuzvar nav, nu teiksim, vislielākā atdeve no mūsu sabiedriskiem līdzekļiem, kas rezultātā noved pie tā, ka šī neefektivitāte iezaugās visās mūsu darbības jomās, kas sumāri mūs katru padara mazliet nabagāku un demotivētāku darīt kaut ko. Ja viņam nav uzticības, tad demotivē cilvēkus darīt to, kas ir efektīvs un labs. Līdz ar to es teiktu, ka studenti tiešām kļuvuši aktīvāki, un mēs varam sagaidīt, ka arvien tālāk un nākošās paaudzes par šo jautājumu būs gatavas arī runāt skaļāk. Paldies, Bērziņa kungs! Turpināšu ar nākamo jautājumu Brazovska kungam. Jā, korupcija tik tiešām nav viegli atklājama problēma, bet korupcijas pēdas vienmēr ved arī uz individu bankas kontiem. Cik grūti tas ir izsakot šīs te pēdas un kāda ir sadarbība ar knāpu šajā izmeklēšanas aspektā? Nu, varbūt nevienmēr uz banku kontiem, nu, vispār uz finanšu iestādes, legalizēt jau lielākas iespējas. Vairākas. Bet, nu, protams, ka finanšu sistēma ir viena no tā, kurā ne tikai par tādu noziegumu kā korupcija, par citiem noziegumiem arī tiek izmantot tās līdzekļu legalizācijai. Tāpēc mēs esam vieni no tiem, kuriem gan pēc likuma, es domāju, finanšu iestādēm un arī citiem, gan pēc likuma, gan arī pēc mūsu pārliecības, ir jādarbojās kā, nu, kā ziņotājiem par iespējamiem noziedzīgiem nodarījumiem. Taiskaitā arī par korupciju kolēģiem no attiecīgo valstu finanšu izlūkošanas dienestiem. Ko mēs arī darām. Skaidrs, ka identificēt šo aizdomīgo darījumu nav viegli, nav lēti,
visiem mums ir ļoti attīstītas atbilstības funkcijas, daudz cilvēku nodarbināt tehnoloģijas. Bet, nu, vidēji, mēs paskatāmies pēdējos kādos trijos gados un tā, ir gan pieauguši ziņojumu skaits, 127 ziņojumi, bet, nu, mēs, laikam jūs tālāk runāsiet, jo svarīgi ir sagādāt jēgpilnu ziņojumu, lai tālāk tur tiesību aizsardzības iestādēm kaut ko ar to būtu ko darīt. Un man šķiet, ka mēs pēdējā laikā esam ļoti uzlabojuši tieši sadarbību, jo mēs esam, man liekas, viena no nedaudzajām valstīm, kurā lieliski darbojas tā saucamā publiskā privātā partnerība, sadarbības platformas, kur finanšu iestādes likumā noteiktā kārtībā ar finanšu izlūkošanas dienas starpniecību apmainās ar informāciju, taiskaitā arī ar KNAB. Un es domāju, ka noteikti tas kaut kādā veidā veicina arī šādu noziegumu gan A atklāšanu, gan B pēc tam efektīvu izmeklēšanu. Nākamais jautājums arī jums, Brazoska kungs. Finanšu sektors līdz šim ir ļoti sekmīgi attīstījis dažādus digitālos rīkus. Kāds ir vērtējums, jūsuprāt, šai informatīvajai platformai? Un kā jūsuprāt, tas palīdzēs koruptīvo noziegumu atklāšanā finanšu sektorā? Jā, nu, redzēt, nu, man liekas, mēs te varam vērtēt tikai no tā, kā pieauga mūsu klienta apmierinātība ar pakalpojumiem un tā skaitā, kā tur pieauga arī mūsu ienākumi. Es gribētu teikt, protams, ka mēs pēdējā laikā ne tikai tā saucamie finanšu tehnoloģiju uzņēmumi, bet nu, Latvijā vienmēr arī bankas, jūs pareizi teicāt, ir bijušas arī faktiski fintech un tad tālāk ir bijušas fintech. Jā, nu, teiksim, kā saka kolēģi, ja tu neesi tagad ar labām aplikācijām, labām platformām, ar ko ar tevi ir viegli sazināties, saņemt pakalpojumus, nu, tu faktiski neesi vairs šajā biznesā, ja tā var teikt. Tā kā tas ir ļoti svarīgi, ka ir ērti pieejami rīki, kā var sazināties, kā var nodot informāciju, kā viņai var atsekot. Galvenais, ka tam visam ir jābūt ērtam, intuitīvi pieejamam un uz klientu orientētam. Perfekt, paldies par atbildi. Turpinājumā Račko kungs, nākamais jautājums jūsu virzienā. Arī korupcija ir cieši saistīta ar monopolu un karteļu problēmu. Šķiet, ka mēs kā pilsoņi reizēm esam bezspēcīgi pret lielu negodprātīgu uzņēmumu savstarpējiem darījumiem, kas loģiski sadārdzina cenas, samazina pakalpojumu kvalitāti un apgrūtina iespējas jaunajiem uzņēmējiem. Vai viens cilvēks var apturēt korupciju? Jā, paldies par uzaicinājumu šo diskusiju. Jautājums ir gan filozofiski, es sāku ar jautājumu, protams, bet nu, sākot ar vispār ar problēmu korupciju un karteļiem domājot aizliegts vienošanās starp uzņēmumiem, tad šajā gadījumā, protams, tas tā savstarpējā saikne mūsu praksē ļoti novērot publiskos iepirkumos, kur tiešām tas, ka uzņēmumu aizliegt vienojās, nereti tiek stimulēts arī no pasūtītāja puses. Protams, ne visos gadījumos mēs spējam un arī pēc tam tiesību sargājušās iestādes, kurām mēs nododam šo informāciju, spēj to atklāt, bet jebkurā gadījumā ir noteikts pazīmes, kas ļauj to identificēt vismaz aizdomu līmenī, ka tā pastāv. Tad šīs te saiknes starp pasūtītāju un aizliegts vienošanos dalībniekiem. Tas ir ļoti būtiski, teiksim, ietekmē sabiedrību. Noteikti, ka, ja mēs skatāmies uz karteļiem un aizliegtām vienošanām, viņš jau pats pa sevi sabiedrībā iepirkumos valstī rada zaudējumus, jo tas palielina cenas. Tas mērķis šiem aizliegtās vienošanās dalībniekiem ir pārdot preci par lielāku cenu, savstarpēji vienojoties. Tas, kā tas tiek atvieglots, nereti arī, ka pats pasūtītājs to stimulē. Un tas vēl vairāk nodara zaudējumu sabiedrībai, kad arī tā valsts puse, kuram būtu jācīnās par tiešām par lētāku cenu, arī pati cenšas nu, iesaistās šajā te darījumā. Protams, nevienmēr tas ir pierādāms varbūt no korupcijas puses, bet jebkurā gadījumā, teiksim, pazīme, kad pasūtītājs ir nosūtījis nolikumu pirms vēl izsludināšanas, vienam no aizliegtās vienošanās dalībniekiem, konsultējoties, ko tur iekļaut, ko tur neiekļaut tajā nolikumā, jau pats pa sevī, nu, vismaz mūsu skatījumā rada aizdomas par to, ka tas jau ir tāds mēģinājums tuvināt, tā kā nevis objektīvi izvērtēt un izsludināt šo konkursu un izvērtēt piedāvājumus, bet tiešām rīkoties konkrēti uzņēmēju interesēs jā, šo karteļu dalībnieku.
Tas ir par šo te tiešām nodarījumu, kopējo saistību, tiešām publiskos iepirkumos tie pastāv, mēs to esam novērojuši, un, diemžēl, tā ir problēma. Un tas un savstarpēji tie veicina viens, tā kā, faktiski nedaudz pat veicina šo te kartēļu darbību, jo, ja pasūtītājs ir ieinteresēts, tad viņš nav ieinteresēts atklāt to un ziņot mums arī par šo te iespējumu aizliegt to vienošanos, jo nu, pēc kaut kādām pazīmēm to var identificēt. Pasūtītājs arī un ziņot konkurences iestādē. Ja runā par sabiedrību, cilvēku un viņa spējām tā kā, tiešām to ietekmēt, apkarot, es domāju, ka šis apstākļis ļoti atkarīgs no viņu iespējām iesaistīties tajos procesos, kas ir ziņošana, tā tālāk. Un no valsts puses un no iestāžu puses ir būtiski iestādes atvieglo šo procesu. Jo tiešām ir ļoti daudz aspekti individuāli, kāpēc cilvēki grib ziņot anonīmi, kāpēc cilvēki tiešām negrib atklāt savu identitāti. Citi arī vēlas, teiksim, rīkojoties sabiedrības interesēs, arī saņemt atgriezinisko saiti. No tā tiešām, ka tas ir kaut kādā veidā risināt šī problēma, nevis vienkārši tā informācija ir sniegta, viņa kaut kur iespējams ir pazudusi. Tāpēc tiešām šiem iespējas ziņot un šīs iespējas atvieglošana noteikti palielina to, kā saka, sabiedrības pārliecība un individu pārliecība, ka viņš, jā, ka viņš spēja iespējams ietekmēt šos procesus. Protams, otra puse ir tālāk, jo iestādes rīcība, kā viņš šo informāciju izmanto, vai viņš spēja, teiksim, balstoties šo informāciju jau tālāk, jo tā informācija bieži vien nav pilnīga, bet tā ļauj kaut kādas pazīmes identificēt un iespējams tālāk rīkoties un veikt izmeklēšanas darbības. Tā kā noteikti, ka šādas lietotnes un vispār ziņošanas iespēja paplašināšana to ļauj un sabiedrībai justies pilnvērtīgāk, spēcīgākai apkarot korupciju, un tas arī veicina noteikti iesaisti un šajos procesos, jo tiešām, ja nav šīs iespējas, vai, tad ļoti daudz cilvēku, es domāju, ka jā, tad te jau teica Straumes kungs, ka diezgan daudz vēlas, bet jā, šīs iespējas nevienmēr izmantotsim, redzot, tāpēc jā, šī iespēja ir ļoti būtiska sabiedrībai, ir iespēja ziņot. Paldies! Nākamais jautājums Enziņa kungam, kurš gan labāk nekā uzņēmēji zina, ka nav tādas valsts naudas, vai ne? Ir visu mūsu nodokļu maksātāja nauda, kas rodas no pievienotās vērtības produktiem un pakalpojumiem. Enziņa kungs, kā ir mainījusies uzņēmēju attieksme attiecībā par ziņošanu, par korupcijas gadījumiem? Vai uzņēmēji baidās, nebaidās ziņot? Kāda ir situācija šobrīd? Droši vien, ka visprecīzākā informācija būs pašam dienestam, jo, kā saka, šī ziņošana jau notiek konfidenciāli un precīzi statistika būs kolēģiem no knāba. Bet nu, tas, ko es dzirdu un jūtu no kameras biedriem, tad ziņo par situācijām dažādām. Un jāsaka, ka nu, zināms laiks ir pagājis, un tas mežonīgais kapitālisms, man liekas, ka mazliet ir aiz muguras, un tā kopējā biznesa vide paliek tāda vairāk uz ilgtspēju orientēta, un nu, domā vairāk par citu veidu vērtībām. Tā kā es domāju, ka situācija šajā ziņā noteikti uzlabojās, plus tas ir jautājums arī par to, cik lielā mērā ik viens no sabiedrības tajā skaitā uzņēmēji var uzticēties drošības un kontrolas institūcijām. Ir ļoti svarīgi, lai tie reitingi būtu ļoti augsti. Un prieks dzirdēt, jā, šos 31%, tas jau ir, nu, mēs zinām, cik ir parlamentam un valdībai, ja? Tad 31% jau salīdzinoši ir jau ļoti daudz. Tā ir otra lieta. Un trešā lieta, ja mēs runājam par uzņēmējiem, tad skaidrs, ka nu, uzņēmēji ir tā publikas daļa, kura nu, aktīvāk un vairāk, kā varbūt iedzīvotājs parastais, ir spiests nu, tā vai savādāk kontaktē dažādos jautājumos ar valsts un pašvaldību iestādēm. Nu, kāds vairāk, kāds mazāk, bet es pieļauju, ka iedzīvotājs varbūt valsts un pašvaldību iestādes ikdienā varbūt mazāk, nu, mazāk varbūt jūt un ir spiests sazināties, tad uzņēmē ļoti daudz. Līdz ar to nu, tā saziņa ir daudz, dažādas miedarbības ir daudz, un līdz ar to nu, uzņēmēji noteikti ir tā sabiedrības daļa, kura nu, vislabāk arī jūt to, nu, kāda tā situācija ir valsts un pašvaldības iestādēs.
Nu, kas šeit ir jāņem noteikti vērā un šeit lietot, nu, manuprāt, ir izcils virziens no tā viedokļa, ka uzņēmējiem vienmēr laiks ir nauda. Ja? Un ja kaut kas būs tur, nu, īpašie lietas, kuras var nedarīt, ja? Ja kaut kas būs tur pārāk ilgi jāmeklē vai pārāk sarežģīti vai tam līdzīgi, tad tur drīzāk, ai, nu, man biznesa ir pirmā vietā. Bet ja šī lietotne ļaus ļoti ātri tiešām konfidenciāli noziņot, es domāju, tas būs ļoti labs pagrieziena punkts. Nākamais jautājums arī jums, Edziņa kungs. Ja tendence ir pozitīva, ko mēs kā sabiedrība un knapi varam darīt, lai straujāk virzītos uz priekšu ar situācijas uzlabojumiem? Nu, mēs šeit runājam par ziņošanu, bet, manuprāt, mēs kopumā, tas gan nav knābi jautājums, tas ir vairāk, nezinu, politikas veidotāja jautājums, mēs varbūt pārāk maz faktiski cīnāmies ar tiem cēloņiem. Proti, mums ir jādara viss, lai tas korupcijas tirgus nosacītais, lai viņš ir iespējami mazs, par ko es runāju. Kā jau es teicu, biznesam ir laiks un nauda. Attiecīgi, ja man kāds jautājums valsts vai pašvaldības iestādē ir kārtojams tur, nezinu, nedēļā, mēnešiem, pusgadu, dabiski, ka uzņēmējs meklēs kaut kādus tur ceļus, kā tad viņš var apiet, un te mēs nonākam pie likuma pārkāpumiem, tajā skaitā pie korupcijas. Ir ļoti daudzas lietas un vietas, kuras mēs vēl varam valsts un pašvaldības sektorā sakārtot, lai to pazaudētu. Es vienu piemēru no savas personīgās pieredzes, man ir laimējies būt arī publiskajā sektorā, es savulaik strādāju uzņēmu reģistrā, varbūt kāds atcerās. Ja? Faktiski, daudzus gadus atpakaļ bija situācijas, ka uzņēmums reģistrē mēnešu laikā. Dabiski bija ļoti liels spiediens mēģināt kaut kā pātrināt to procesu. Izkontrolēt visu, nu, nereāli. Ko mēs faktiski tajā brīdī izdarījām, saprotot, ka pats tas uzņēmuma reģistrācijas procesa īstenībā ir burtiski tur stundas jautājums, pusstundas jautājums. Mēs sapratām, ka ja mēs nodrošināsim, ka tā reģistrācija var notikt tā kā viena iestādes apmeklējuma ietvaros, tad A pazūd vispār pamats korumpēt par termiņiem, nav vienkārši tāda jēga. Otrs bizness ir laimīgs, jo viss var notikt dinamiski, un trešā lieta, kas nav mazsvarīga, var ietaupīt naudu. Tas nevis maksā dārgāk, tas maksā lētāk. Ja? Un uzprasam paši, kam lai mēs iedodam kukulu, piemēram, CSDD par kaut kādu dokumentu nokārtošanu ātrāk. Nu, viss tāpat notiek zibenīgi. Ja? Un ja mēs paskatāmies riņķi apkārt uz publisko pārvaldi, tad mēs redzam, ka diemžēl ir ļoti daudz iestādes, kur mums ir jāgaida tur mēnešiem. Un tur veidojās korupcijas pamats dabiski. Tā kā tas jācīnās vēl vairāk ir ar šiem cēloņiem, tad arī mazāk darba būs. Skaidrs, ka korupcija paliks, tad pat nav, man liekas, valsts, kuras ir izskaudrušas korupciju. Ja? Tur tādi sabojāti prāti, kurā gadījumā būs, bet es domāju, daudz darāmā ir tajā nu, korupcijas tirgus samazināšanā, es viņu sauku tā. Paldies, Edziņa kungs, par izsmeļošo atbildi. Turpināsim ar knābu priekšnieku Straumas kungu. Straumas kungs, ko tomēr darīt, ja ir bailes ziņot par korupciju vai gluži vienkārši nav zināšana, kā uzrakstīt iesniegumu? Jā, tādas situācijas mēs esam arī novērojuši patiesībā. Un arī tas noteikti ir viens no iemesliem, kāpēc mēs tad saprotot, ka maksimāli, līdzīgi, ka Edziņa kungs teica, maksimāli atvieglojot jebkuram sabiedrības loceklim veidu un ātrumu un drošumu, tad anonimitāti nodrošinot, mēs varam panākt daudz lielāku rezultātu attiecībā uz to, ka sabiedrība patiešām sabiedrības locekļi, kur būs saskāršies ar korupciju, par to vēlēsies ziņot. Ja? Un šī gan aplikācija, gan šī tiešsaistes platforma ir droša, viņā ziņojumu var iesniegt ātri, tur faktiski ir tikai jāizpilda attiecīgie lauciņi un jānospiež poga nosūtīt. Gadījumā, ja ir vēlmi iesniegt šo kā trauksmes cēlāju ziņojumu, tad nu, mūsu spēka esošā trauksmes celšana ziņojuma ietvaros šādu ziņojumu iesniegt anonīmi gan nevar. Tad tur būs jau autorizējās ar tātad, šobrīd Latvijā pieejamiem digitālās autorizācijas rīkiem. Bet tas attiecās tikai uz trauksmes cēlājiem, un kā mēs saprotam, trauksmes celšana tas ir salīdzinoši šaura šī brīža likumā ietvarā. Kas attiecās tātad uz tālāko. Tālākais tātad ir pēc tātad ziņotāja vēlmes. Ja ir vēlme zināt, kas notiek tālāk, tāda iespēja pastāv.
ir iespēja nevis ar kādu chatbotu runāt, bet runāt vai sazināties caur šo pašu platformu ar konkrētu knapu darbinieku, ekspertu savā jomā, kurš varbūt, ja persona vēlās sniegt to papildus informāciju uz precizējošiem jautājumiem atbildēt, tad šāda iespēja arī pastāvēs. Un līdz kaut kādai noteiktai pakāpei būs arī iespēja sekot līdz šifrētā veidā, kas notiek ar šo sniegto informāciju un kāda ir tālākā virzība. Tā kā es aicinu ziņot, ir veikti visi nepieciešamie darbi, lai šī ziņošanas platforma būtu ātra, droša un viegli lietojama. Paldies par atbildi. Lūk, es gribētu teikt, ka tā ir pat tādā savā ziņā tāda neliela pretīmnākšana iedzīvotājiem un it īpaši jaunajai paaudzei, kas ar viedierīcēm ir uz tu. Man šķiet, ka tas jauniešu un jaunu cilvēku vidū tik tiešām varētu būt tāds labs veids, kā iedzīvināt šo lietotni un aizvien vairāk un vairāk ziņot par koruptīviem darījumiem vai koruptīvām darbībām. Lai popularizētu šo iespēju, KNAB ir aktīvi strādājis pie sabiedrības izglītošanas un informēšanas. No šīs dienas par jauno ziņošanas platformu vēstīs informatīvi klipi televīzijas, ekrānos un radio, ierīcēs plakāti pilsētvidē un iestādēs, kā arī kampaņa noritēs arī interneta vietnēs un sociālajos tīklos. Un pat kafijas krūzītes vēstīs par jauno lietotni ziņo KNAB. Tātad ir gan platforma, gan informatīva kampaņa. Sabiedrībai loģiski šobrīd rodas jautājums, kas par to maksā, kas to finansē? Vai nodokļu maksātājs, Straumes kungs? Jā, ļoti labs jautājums. Attiecībā uz finanšu līdzekļu izlietošanu valsts pārvaldē vienmēr jābūt caurspīdīgumam un kontrolē. Bet šajā gadījumā teikšu tā, ka gan KNAB, gan arī iekšējā ministrija, kura ir šī lielā projekta, KNAB varbūt tāda maza daļa no šī lielā projekta, kas tātad ir Eiropas ekonomiskās zonas grantu programma policijas sadarbībai, un tātad attiecībā uz šī mazā sadaļiņa ir KNAB, kas ir trauksmes celšanas veicināšana un korupcijas novēršana. Šis projekts iet jau no 2020. Gada, ir daudz un dažādi pasākumi jau notikuši, vēl notiks līdz gada beigām, bet par to vēlāk jums šīs pašas tiešraides ietvaros pastāstīs KNAB pārstāve Nolas Kundze, kur ir šī projekta vadītāja no KNAB puses. Un jā, tātad šo projektu finansē Eiropas ekonomiskā zona grantu programma. Perfekti, paldies par atbildi. Ar to arī pirmo sadaļu noslēdzam šajā tiešraidē un turpināsim tālāk ar nākamo lietu, kā jau solīju, interaktīvais video. Jā, ir izveidots interaktīvs video, kurā ik viens cilvēks varēs iejusties un izmēģināt ar personisko pieredzi, ko nozīmē izdarīt izvēles saskaroties ar korupciju un to, kā nepareizas izvēles mūs smacē un padara mūsu visu dzīvi nepatīkamāku. Lūdzu video. Sarežģītas prasības uzņēmumam. Grūti izpildāmi nosacījumi. Kā? Lai apsteidz konkurentus? Tu izdarīji pareizo izvēli. Publisko iepirkumu mērķis ir panākt, ka nodokļu maksātāja līdzekļi tiek izmantoti, iegūstot pakalpojumus par labākajām cenām un labākajā kvalitātē. Labi, ka pazīstu vajadzīgos cilvēkus. Būs ienesīgi gan man, gan maniem ietekmīgajiem paziņām. Mēs saņemam sliktus ceļus, publiskās ēkas un zemākas kvalitātes pakalpojumus. Un tā ir tikai daļa no noziedzīgās izvēles sekām. Nu, lūk, es aicinu ikvienu tieši šajā brīdī vai pēc pāris minūtēm doties uz mājaslapu www.knab.gov.lv, kurā jūs arī varat izmēģināt šo interaktīvo video un iejusties situācijās, kādas dzīve jums var piespēlēt un tad attiecīgi arī izdarīt izvēli un paskatīties, kas tad galu galā notiek izdarot šo izvēli pozitīvu vai negatīvu. Lūk, jā, par lietotnes darbību patiesībā, kā tā izskatās dzīvē un kā vajadzētu rīkoties lietotājiem. Es aicinātu to demonstrēt
kā jau Straumes kungs teica, knap pārstāvi Inta Nolas kundzi, šī te Eiropas ekonomikas zonas projekta atbalsta trauksmes celšanas sistēmas izveidēja Latvijā. Ko mēs un vispirms palaižam video, noskatāmies video, un tad tālāk jau tiekam skaidrībā ar visu pārējo. Varbūt, kamēr mēs skatāmies, es varētu mazlietiņ tādu ievadu. Kā jau Straumes kungs teica, būtībā šī tiešsaistes ziņošanas platforma, kas sastāv no tīmekļa vietnes versijas un no mobilajām lietotnēm, ir atbilde uz sabiedrības pasūtījumu. Mums jau skatoties aptaujās ar gadiem saka, ka mēs gribētu ziņot, bet mēs gribētu ziņot anonīmi. Un vēl viens aspekts ir, ka cilvēki pēc ziņošanas reizēm zvana, reizēm dažādos pasākumos saka, es nosūtīju iestādēju ziņojumu, kas ar to ziņojumu notiek. Un līdz ar to šajā te jaunajā platformā ir iestrādāta arī iespēja, ka cilvēks var ar saviem datiem vai identifikācijas numuru pasakot līdz. Bet, ja mēs skatāmies no sākuma, tātad šajā platformā ir divi ziņošanas kanāli. Ir iespēja iesniegt trauksmes cēlēju ziņojumu, tātad trauksmes celšanas likumā noteiktajā kārtībā, protams, sevi identificējot. Un ir otrs ziņošanas kanāls, kurā var izvēlēties. Var izvēlēties iesniegt juridiskas personas ziņojumu, tas ir tāda īpaša, ātra opcija juridiskajām personām. Var iesniegt fiziskas personas ziņojumu, sevi autentificējot, un var iesniegt anonīmo ziņojumu. Pilnīgi visos ziņojumu iesniegšanas gadījumos ziņotājs saņem unikālu identifikācijas numuru, kurš ir jāsaglabā, jāpieraksta vai jāiegaumē katram pēc vēlmēm, un pēc tam ievadot šo te identifikācijas numuru, cilvēks var paskatīties, kas notiek ar viņa ziņojumu. Jautājums. Tas, kā jau dzirdējām, tas nav chatbots, tas ir īsts cilvēks, bet vai tur ir kāds brīdis, kurā mēs varam zināt, ka šis ziņojums ir apskatīts, un vai es vēlos turpināt komunikāciju, vai kā tas notiek? Jā, tur pretī ir dzīvs cilvēks, ņemot vērā, ka koruptīvās darbības neprasa tādu tūlītēju, nekavējošu, zibenīgu rīcību. Šis cilvēks strādā normālu darba laiku, kā iestādē tas ir noteikts, un nebūs tā, ka šodien kāds iesniegs pulksten 18.15 un 21. Jau skatīsies un nekas nenotiek. Protams, šie te ziņojumi tiks izskatīti darba laikā. Cilvēks ieradīsies no rīta darbā un skatīsies, kādi jauni ziņojumi ir saņemti. Ko redzēs iesniedzējs? Iesniedzējs redzēs to, vai knab ir izlasījis ziņojumu, tas parādīsies. Tas video nav redzams, bet tas parādīsies, ka cilvēks skatīsies. Cilvēks redzēs pavisam noteikti trīs sava ziņojuma statusus. Būs arī citas, es jums tagad stāstu standarta variantus. Viens no statusiem būs, ka ziņojums tiek izskatīts. Viens no statusiem būs, lēmums ir pieņemts vai ir noslēgusies šī izskatīšana. Jūs saņemsiet atbildi, ja cilvēks ir norādījis savu elektroniskā pasta adresi vai kādus kontaktus, tad viņam tiks nosūtīta atbilde. Ja viņš būs vēlējies saņemt, ir arī iespēja pateikt, ka nē, es atbildi negribu, es jums paziņoju. Un varēs redzēt arī tos gadījumus, tādu standartu atbildi jūsu ziņojums ir pārsūtīt citai kompetentai institūcijai. Nu, ko katreiz vajag? Valsts policija, konkurences padomu, vēl kaut kas, vēl kaut kas. Mūsu ieskatā, tas, ko mēs šobrīd piedāvājam šajā jaunajā platformā, ir tiešām ātri, ērti un droši. Anonīmie ziņojumi tiks izskatīti tieši tādā pašā veidā, un cilvēkam notiks šī komunikācija veidosies tieši tādā pat veidā, kā tiem, kas būs sevi identificējuši.
Perfekti. Mīļš, paldies, Nolas kundze, par izklāstošo informāciju. Šī sakarā vēlreiz atgādinu www.knab.gov.lv. Tur arī varēsiet iepazīties ar šo te lietotni, kuras ietvaros, kā jau labi dzirdējāt, dažādos veidos varam ziņot par koruptīviem darījumiem, korupciju kā tādu. Nu ko, esam pietuvojušies noslēgumam, lēnu garu, bet uz priekšu kustamies. Jā, kā rīkoties, ja cilvēks sastopas ar iespējamo korupciju? Tas ir labs jautājums, par kur mēs visi varam padomāt. Lietotne ir līdzeklis, bet galvenais jau ir mūsu pašu lēmums un rīcība. Nu tā, kā pārvarēt šoka un mulsuma brīdi, bet rīkoties pareizi, soli pa solim? Tātad šie trīs soļi ir tas, pirmais noteikti ir, lai neiekultos pašam nepatikšanās, iesaistoties koruptīvās attiecībās, noteikti pirmajā solī būtu tas, kad neveic kādu tālāku soli, kas patiešām jau var tikt tulkots no krimināla likuma viedokļa, ka jau ir iesaistīšanās koruptīvās attiecībās. Tātad tiek piekrists, ka jā, došu kukuli, tiek, vai tas kukuls tiek jau vilkts no ķešas un tiek maksāts. Jā. Tātad gadījumā, ja ir šāda tad situācija, nevajag nekavējoties piekrist, nevajag arī noraidīt, vajag lūgt laiku padomāt un nekavējoties ziņot knap. Ja šī situācija prasa tūlītē rīcību, jo šis kukuls tiek izspiests un ja tu stundas laikā netiks samaksāts, tad notiks tas un tas, ja, tad noteikti es aicinātu izmantot pašus ātrākos ziņošanas veidus, un tie ir ziņojot jau varbūt nekavējoties jau knap atbildīgajām personām, kaut vai pa telefonu, ja, un tā tālāk. Tas, ja tas prasa nekavējošu rīcību. Savukārt, ja tas neprasa nekavējošu rīcību, ir laiks, tad noteikti šī tiešsaistes programma noteikti būs ļoti piemērota un arī aplikācija ziņo knap. Nu jā, tas tad noteikti nākošais solis būtu tas, kad nevajadzētu par to nevienam stāstīt. Ne saviem darba biedriem, vadītājiem vai sociālajos tīklos. Tas būtiskākais ir noziņojot knap un paturot šo informāciju šaurā lokā, tātad starp šo personu, kuru ziņo un knap, ir viens no faktoriem, lai veicinātu šī noziedzīgā nodarījuma atklāšanu. Jo, ja tas būs publiski zināms, tad tas pavisam noteikti var radīt šķēršļus, lai turpmāk rīcība no knap puses nestu rezultātu. Nu jā, tātad. Uzticieties knap darbam, jā, ziņojiet, mēs tālāk kā iestādi izdarīsim visu pārējo. Lieliski paldies par ieskatu, kā rīkoties šādās situācijās. Būšu pavisam godīgs, es nebiju gaidījis, ka bija pāris lietas, kas man pašam lika aizdomāties, un šo to es esmu iemācījies jau tagad. Man šeit ir jābūt arī nelielām aktieru meistarības prasmēm. Nu, tomēr ziņojot knabu un tomēr klusējot un nerunājot apkārt ne ar vienu, it kā nekas dzīvē nebūtu mainījies, bet tu zini, ka tu esi izdarījis darbu pareizajā virzienā. Lūk, paskatīsimies, kā Slido aptaujas dalībniekiem ir veicies ar korupcijas atpazīšanu. Tika veidota šī te aptauja, un es ticu, ka knap priekšnieks varētu komentēt pareizās testa atbildes, galā kādas mums tur bija. Pirmais jautājums, kas ir korupcija? Jā, tad 79% no dalībniekiem, kas šo aptauju ir aizpildījuši, ir atbildējuši pareizi. Korupcija ir kukuļošana? Jā, korupcija ir kukuļošana. Jebkura cita to personu rīcība, kurām uzticēta atbildība valsts vai privātajā sektorā. Šeit neliela atkāpa ir pastāv korupcija arī privātajā sektorā. To, kad neizmeklē knap, izmeklē valsts policija, bet arī tāda ir krimināla likuma izpratnē. Un kuras pārkāp savus amata pilnvaras, gūstot no tā nepelnīt labumu sev vai citai personai. Nākamais jautājums bija šāds. Kāds ir korupcijas nodarītais kaitējums valsts ekonomikai? Jā, nu šeit atbūžu varianti abi minētie ir pareizi, bet es pat teiktu, ka mēs noteikti vēl varētu
vēl klātīm saukt daudz un dažādas atbilžu variantus, kurus arī varētu pateikt, ka visi šajos punktos minētie ir pareizi. Labi, turpinām tālāk ar nākamo jautājumu. Ja valsts amatpersona pieprasa kukulu, atbilstošā rīcība ir? Nu jā, kā jau es jau minēju iepriekš, pēc iespējas ātrāk sazināties ar knabu, nesniedzot konkrētu atbildi, jo šī konkrēta atbilde var tikt iztulkota kā jau iesaistīšanās koruptīvās attiecībās. Nu jā, un vēlreiz uzsvērt, nestāstīt par šo informāciju citām personām. Par to, kad ir bijuši saziņa ar knabu. Nākamais jautājums bija šāds. Kas no zamāk minētā nav korupcija? Jā, no 82% pareizi ir pateikuši, tātad lobēšana vai savu tātad interešu pārstāvēšanu. Mums arī likums šobrīd ir jau stājies spēkā par interešu pārstāvību. Dienas stāvokļa ļaunprātīgi izmantošana, kukuļošana, pavisam noteikti, ir korupcija. Ejam uz priekšu. Nākamais jautājums bija šāds. Kam jāziņo, ja ir aizdomas par valsts amatpersonas koruptīvām darbībām vai interešu konfliktu? Nu, šeit pārsteidzoši. Nav nekādu pārsteigumu. 85% ir norādījuši knapi. Protams, nekas ļauns nenotiks, ja arī tiks noziņots policijai vai prokuratūrai, jo es esmu pārliecināts, ka šī informācija tiks pārsūtīta knapi. Nu, redz, tā ir. Bet, mēģināsim izvairīties no birokrātijas un lieka valsts personu laika tērēšanu pārsūtot informāciju. Atceramies, kad šis šeit adresāts pavisam noteikti ir knapi. Bija arī šāds jautājums. Kādā veidā var ziņot korupcijas novēršanas un apkarošanas birojam par valsts amatpersonu koruptīvām darbībām? Jā, no abas atbildes ir pareizes. Ja. Šajā gadījumā atbildi, kurā ir 10% sniegt, tie ir ziņošanas kanāli, kas jau līdz šim ir eksistējuši. Ja, un 19% atbildējuši, ka jāziņo, tie noteikti būs jaunieši, ja, kuriem patīk izmantot tātad sociālās lietas un sociālās tīklas un mobilās lietotnes, bet abas atbildes ir pareizes. Bet, ja es pareizi saprotu, joprojām vecā labā papīra forma ar iesniegumu, protams, tās nekur nav pazudas, tas strādā. Protams, mums ir jāreiknās, ka mūsu sabiedrība ir ļoti dažāda. Vecāki cilvēki varbūt nemācējas izmantot vienu vai otru formu, e-pastu vai lietotni. Līdz ar to mums jāsaglabā jebkuras iespējamās ziņošanas iespējas. Lūk tā, mums vairāk jautājumu šajā testā nebija. Man šķiet, ka mūsu auditorija, vismaz liela daļa, ir trāpījuši pareizajā virzienā. Nu, lūk, es gribētu teikt lielu paldies jums visiem par veltīto laiku šodien šeit un par izdarīto darbu jau līdz šim. Es ceru un ticu, ka mēs visi kopā strādājot un izveidojot adekvātu morāles kompasu un sakārtojot savu vērtību skalu, varam skatīties skaistā nākotnē un burvīgā un stiprā Latvijā. Un vēlreiz lielu saku paldies jums par atrasto laiku šeit. Informatīvā kampaņa Korupcija smacē, ziņo knabu lietotnē, turpināsies līdz septembra beigām. Kampaņas aktivitātēm es aicinu sakot līdzi vietnē www.knab.gov.lv un knabu sociālo mediju kontos. Un vēlreiz paldies jums par skatīšanos un atcerieties, Korupcija smacē, tāpēc neklusē, bet ziņo knabu lietotnē. Paldies par uzmanību. Visu labu.